5, 4, 3, 2, 1, starts. 100, laba nulle, 50 tramplīns vidus mīnus, 30 kreisais 4 karāks. Uzreiz tramplīns pa labo plus, un labais 3 ar pusi garš. 100, kreisais 2, maza vaļā. Un kreisais 2 tramplīnā. Uz labais 1 garāku, jā. Tramplīnā, uz labais 1 garāku. 60, kreisais 1 īs. 30, labais 3 ar pusi. Garš griežas ciet. 40, kreisais 1 garš turi. 150, augšā. Kreisais 1, tramplīnā plus. 200. No labās kreisais 1, uz labais 1, 200. Augšā tramplīns, 10, labais 3 ar pusi. 130, kreisais 3 ar pusi. Uz labu 0, tramplīns vidus plus, 200. No labās kreisais 2 ātrs. 30, labais 3 ar pusi, 60, labais 1, un laba 0 tramplīna plus, 200, laba 0, 250, laba 0 uz tramplīnu mīnus, uzreiz kreisais 3 šaurs. 40 tramplīns mīnus, 10 kreisais 3 ar pusi. 20, labais 4. Un 2, 1. 100. Kreisais 1 īs. 20, kreisais 2. 250. Laba 0. 400. Eglis kreisajā. Vēl 200, kreisa 0, 130, laba 0, 100, labais 5, nostu šauru krustā. 100, laba 0, 30, labais 3 ātrs īs, 10, kreisais 4. 50, laba 0, 100, labais 2 garš, gala uzmanies, kreisais 4, 10, laba 0, 150, redzi, laba 0, aiz, 40, tramplīns pa kreiso plus, 80, kreisais 2, un laba 0, 30, labais 2 ātrs, uz kreisīs pusotra garāks, 150, mās tramplīns vidus plus, un kreisais 1, pār tramplīnu vidus plus, 20, labais pusotra ātrs, 40, tramplīns vidus plus, 100, laba 0, 150, berzes kreisa 0, vēl 140, kreisais pusotra bremzē, 50, labais 5 dubikā. 250, tramplīns vidus plus plus, vēl 200, tramplīns vidus plus plus, 300, redzi kreisu 0, 50, labais pusotra, 40, kreisais 3, lēja 30, laba 0 uz tramplīnu pa kreisa plus, un kreisa 0, 80, labais 1, 40, kreisais 2,
augšā kreisa 0, īsa, tramplīnā, kreisais 2 uzreiz atceries, uz labais 3 ātrs, redziet tramplīns vidus plus plus, 200, tramplīns pa kreiso plus plus un maz kreisai 150, maz tramplīns bremzē 50, kreisais 5 tupikā. Trīsimts. Kreisa nulle. 200. Laba nulle. Uz tramplīnu pa labu plus. Mēreni. Laba nulle īsa. 20. Kreisa 4 bistams. Stop. 100. Pašķīdāko, bļen, fotogrāfe. Es nevaru izdrobāt tiem, bļen, asviem ārā, huizinu. Velk iekšā, vai es pātru gribu vienkārši. Nesamāk.